Saima šodien skatīs grozījumus, lai bargāk sodītu pārkāpumus ceļu satiksmē. Arī pie tām, pie ceļu satiksmes likuma, deputāti būs ķērušies un tur diezgan daudz visādi izmaiņas saistībā arī ar ātrumu pārkāpumiem. Bet noteikti ne tikai par to, parlamentam ceturtdienā diezgan daudz, kaļamā, maļamā un darāmā. Daudz jautājumiņu. Un arī mūsu kolēģi Madara Līcīte, ka parasti ļoti citīgi seko līdzi tur notiekošajiem. Un šobrīd esam sazinājušies. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Sāksim jau ar jūsu pieminēto jautājumu par bargākiem sodiem tiem, kuri pārkāp ceļu satiksmes noteikumus. Un uz sarunu esmu aicinājis Saeimas tautsaimniecības komisijas deputātu Jāni Grasbergu no Nacionālās apvienības. Labrīt. Es saprotu, ka mēs nevaram, varbūt mums pietrūkst laiks, lai sīk un smalki izrunātu par cik eiro, piemēram, palielināsies sods, bet tie būtiskākie sodi, par ko tiks palielināti. Varbūt vispirms par labāko ziņu, kas ir, kad šeit tiek iestrādātas arī normas par oktām un par skatēm. Ja pirms tam tur bija pārpratumi, kur vienas dienas laikā cilvēki saņēma vairāk šos sodus, tad likumā tiek iestrādāts tas, kad vienu reizi diennaktī principā var sodīt par oktu un par skati. Ja skatāmies uz šiem te sodiem, tad tos priekšlikumus, kas nāca no satiksmes ministrijas, no Briškena kunga, komisijā tos noraidīja, no pirmā kilometra nesodīs. Un man tā liekas, ka tas ir arī pareizi, jo mēs nedrīkstam sodīt iedzīvotājs, ja, kur mums ir vēl virkne neizdarību, teiksim, šajā te ceļu sakārtošanā, jo, piemēram, mēs skatāmies šiem te intensīvākajiem ceļiem, kas ir Rīgas apvedceļš, ja, Bauskas apvedceļš, kuri projekti tika izstrādāti, tad, nu, šobrīd viņi ir ielikti dziļi atvilknē, ja, tad noteikti es ieteiku, kad tie ir jāvelk vispirms ārā un mums jānodrošina četru joslu ceļi, tur, kur ir intensīvākās satiksmes, nevis jāsoda iedzīvotāji un jāiebaida, ja, kad no pirmā kilometra sodīs. Līdz ar to šie te ierosinājumi sodīt no pirmā līdz piektajam un no sestā līdz desmitajam komisijā tika noraidīti, bet mums vēl saimes sēdē būs par tiem jābalso. Varbūt, par ko tad būs tie bargākie sodi, par ko jūs palielināt sodi? Bargākie sodi ir jau pie lielākiem pārsniegumiem, tur, kur jau ir 60-70 km stundā pārsniegumu, tur gan tur šie te sodi iet uz augšu, un tas, es domāju, ir arī pamatot. Ja cilvēks pārkāp 60 km stundā, ja, tad nu, tā jau ir tāda ļoti apzināta rīcība, kas ir nu, pretstāt tādam no 1 līdz 5, ja, kas ir arī varbūt pat neapzināta rīcība. Es saprotu, pieaugs ne tikai naudas sods, bet arī tiesība atņemšanas gadu. Ir kā papildu sods. Jā, par tiem papildu sodiem es varu šobrīd kļūdīties, bet es zinu, ka mēneši arī ir iefiksēti iekšā, jā, kā tiesība atņemšana pēc būtības. Jā, un šodien ir vēl kāds cits daudz diskutēts jautājums par aizliegumu Krievijas un Baltkrievijas valsts izlasēm spēlēt ar Latvijas izlasi. Jā, šis likums ieiet trešajā lasījumā, jeb galējā. Uz trešo lasījumu nav saņemts neviens priekšlikums, līdz ar to stājas spēkā otrā lasījuma redakcija, kur tad Latvijā nedrīkstēs taisīt ne Krievijas, Baltkrievijas čempionātus, ne arī tiksim, mūsu sportisti varēs piedalīties arī turnīros, kur vairāk kā puse ir tiksim, Baltkrievijas un Krievijas komandas, un tieši tāpatās šeit netiks arī, ja ir teiksim, jau plašāks, kur valsts vienības spēlē, ja tad attiecīgi mūsu pretinieks ir Krievija vai Baltkrievija, tad mēs ar likumu esam pateikuši, kad mēs šajā spēlē nepiedalāmies. Jo, un arī vēl kāds jautājums, kas uztrauc daudzus cilvēkus, tā ir šo Latvijas pasta nodaļas slēgšana, un šodien arī ir sagatavots deputātu pieprasījums par to. Jā, es domāju, ka šis pieprasījums ir pamatots, jo dzirdot arī to, ko lauku iedzīvotājs saka, ja, tad šīm te pasta nodaļām ir arī sociāla loma, un tur ir arī šīs te pensija izņemšanas un visas lietas, un arī veids, kā tas tiek izdarīts, tad nu, tas vispār nav demokrātiski, jo cilvēkiem nav paprasīts, ir vienkārši paziņots, ja, kad vairāk kā 100 šīs te nodaļas vienkārši slēdzam ciet. Ja. Man tā liekas, tas ir nepieņemami, un šeit bija jābūt diskusijai. Es gribētu vilkt pat šeit līdzības šajā te stāstā ar lauku skolām, ja, kad mēs nedrīkstam pieiet šīm te lauku teritorijām vienkārši pēc Excel, ja, ka paņemam cipariņu un skatāmies, jo tas arī, kas es gribētu teikt lielu paldies valsts prezidentam Rinkviču kungam, kas uzklausīja arī mūsu iebildumus par šo te pirmskolas, ne pirmskolas, bet skolu reformu un skolu tīklu samazināšanu, jo tas ir ļoti līdzīgi pasta nodaļām, kur ir jāvērtē šīs te funkcijas, kas tur tiek darītas, ja, un kas svarīgākais ir izglītības līmenis, ja, nevis bērnu skaits, jo
pretējā gadījumā mēs aizslēdzam skolu un blakus mums ir jābūvē klāt piebūvi, ja pa vairākiem miljoniem vai jāpērk vairākiem simtiem tūkstošu autobusu. Tieši tāpat tās ir arī pasta nodaļās. Ir jāizvērtē katra nodaļa individuāli, kādus pakalpojumus viņi sniedz un ko cilvēki tur izmanto. Un vēl visbeidzot, pirms nedēļas jūsu, nu jau jāsaka, bijušais partijas biedrs Aleksandrs Kirštains paziņoja, ka izstājas no partijas, bet viņš sacīja, ka vēl paliek frakcijā. Kāda ir situācija šonedēļ, vai viņš joprojām ir frakcijas deputāts? Nu, mēs vakardien frakcijā pārunājām šo jautājumu un nonācām pie tā, ka nu, nav iespējams, ka ja cilvēks izstājās no partijas, ka viņš saglabātu arī frakcijas locekļa šo te statusu. Bet šī saruna ar Aivim Dzinteram būs šodien ar Aleksandru Kirštēnu, kur tad atrunās šīs te lietas, kur mēs varbūt kādos nacionālos jautājumos varam sadarboties. Bet vairs nekā ar frakcijas deputātu? Bet nekā ar frakcijas deputātu. Šeit ir iedīs un stīkšu lielu paldies par sarunu. Kolēģi vārds, jums atgriežamies studijā.